Labrīt, pirmdiena iesākusies ar saulainu, bet atkal dzestru rītu ap saulēktu Talsu novada stendē temperatūra bija noslīdējusi līdz mīnus 0,2 grādiem, bet šobrīd jau pēc saulēkta temperatūra kāpju uz augšu, Ziemeļkurzemē ap plus 2 grādiem, citviet plus 5, plus 8 grādi. Arī Zemgalē, Vidzemē un Latgalē temperatūra lielākoties 5-7 grādu robežās, bet siltāks ir Rīgas līča piekrastē, tostarp Rīgā plus 9, plus 10 grādi. Diena arī būs saulaina, vairāk mākoņu Latvijas austrumdaļā, bet lietus nav gaidāmas un gaisa temperatūra piekrastē šodien paaugstināsies līdz 16-17 grādiem. Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā siltākais laiks temperatūra līdz 20-21 grādam, valsts austrumos plus 17 plus 19 grādi un putīs lēna rietumu ziemeļrietumu vēji. Arī Rīgā vēl tagad rīta pusē pa kādam mākonim, bet pēcpusdiena būs ar skaidrām debesīm, bez nokrišņiem un gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz 20-21 grādam. Un lai arī galvaspilsētā putīs ziemeļa rietumu vējš, tas būs pavisam lēns, tādēļ nedzesēs kā iepriekšējās dienās. Īsi par turpmāko, nākamā nakts vēl diezgan dzestra Latvijas austrumdaļā, Vidzemē un Latgalē temperatūra vietām ap 4-5 grādiem, pārējā valstī 6-11 grādi, un beidzot salnas vairs nav gaidāmas, vietām veidosies migla, jo vējš būs lēns, savukārt rītdiena saulaina un silta, lielākajā valsts daļā temperatūra paaugstināsies līdz 20-25 grādiem, vēsāks Rīgas līča piekrastē Vidzemē, kā arī jūras piekrastē Kurzemē, Liepājas, Ventspils pusē ap 17-19 grādiem. Un trešdiena arī saulaina un sausa. Naktī temperatūra no 5 grādiem vietām Vidzemē līdz 12 grādiem jūras piekrastē Kurzemē. Savukārt dienā 21-26 grādi pie jūras ap 17-20 grādiem un 26 grādi pēc šāda vēsuma perioda jau šķitīs krietni vien par karstu.